Labdien, labdien, labdien! Saka jums Liepājas Olimpiskais centrs un sporta centra televīzija, kurā tūgaļ jums būs iespēja vērot Latvijas floorball vīstlīgas, jeb LV floorball līgas ceturtdaļfināla trešo spēli starp kuršiem un lielu vārdu Fat Pipe. Un šobrīd vienlaikas svalkumā ir lielais piespēl Premenis! Premenis apkārtots mētiens un gūti vārtī! Nepilns 4 minūtes ir pagājuši šajā spēlē. Un neļauj man kurš floorbolist pastāstīt par diviem no šīs komandas spēlētājiem. Ar Vāniņu un Aleksu Prenslavu. Es abi vienā vienlaikas ir laukumā. Tad tieši ar viņu aktīvu līdzdalību Edgars Kreimanis atklāja spēles rezultātu. Lietzkas centās pamest bumbiņu garām pretiniekam. Netik garām un doties izprovocē noteikumu pārkāpumus pret sevi. Premans uz vārtu priekškā un viens cīnots un ietriec bumbiņu vārtos. 13. Minūtē karsts šodien ir Rolands Kovaļevskis. Lūk, Premans ar bumbiņu. Nu uz brīvo zonu šķiet piespēlē, bet nu neveiksmīgi nospēlē Bramanis. Teiksim atklāt, bija jāsavalda vārtsargam šī bumbiņa. Kusiņš. Kusiņš un mētiens garām sedzējam un vārtos. Jānsons šeit pilnībā nebija nosēdzis trajektoriju, metien trajektoriju, no ļoti precīzi trāpīja. Šīs kameras iespējams redzēsim vēl labāk. Kusiņš ilgi gaida un saņem. Ar sagrupējis uzbrukumā, tad principā metien pozīcija bija pazaudējis, jo šeit piespēle izspēle un vārtī. Un vārtī bija uzdevums spēlēt pacietīgi. Viesu komandai to tā arī dara. Izspēlē līdz metienam un Artūrs Skadiņš, komandas kapteins, gūst vārtus, kas lielvārdē ļauj panākt neizšķirt 2-2. Diezgan līdzīgi vārti, varbūt Skadiņam nebija aizsaks. Tieši vairākumā lielvārdi gūst savus pirmos vārtus. Un gūti vārti šeit! Ļoti īsā laikā realizē vairākumu Liepājas kurši. Šķiet bumbiņu laukuma stūrī, kas gan var tur būt distans. Jānsons cīnās, nokļūst bumbiņu pie Kovaļevska. Centās viņš piespēlēt Premanim, nu šķiet kā autogols. Snits. Atkal Akmeņlauks. Metiens un gūst vārtus Toms Akmeņlauks. Atgādina, ka nedrīkst atstāt viņu šādi. Bīstams viņš var būt no jebkuras pozīcijas. Saņem tūlīt piespēle atpakaļ. Labi piespēle šeit. Garām Devitam virs pleca Kristianam Kīlim. Un pilnā sastāvā šobrīd lielvārdi, met pa vārtiem nedaudz garam. Kārlis Pupils atlēkušo bumbiņu vārdu priekšā iegūst Ivo Popovs. Un jau spēlējot vienādos sastāvos, kurš vēlreiz izvirzās vadībā. Ar rezultātu 4-3. Ivo Popovs, lūk šis metiens un ļoti šaura leņķi nāks mest Ivo. Ir viņš gatavs, pazaudē viņu. Vēlreiz Pupil metiens. Šoreiz pēc kontakta ar Jāņu Bramaņu kājbumbiņu pamet laukumā. Kostusevs metiens no aizsaga un Mihails Kostusevs gūst vārtus.
Mihails Kostusevs. Kuris savainotā poldīt, nu jā, nu atkal no principā, nu lai arī epizode diezgan atšķirīga, bet tāpat viss sāks pēc Kārļa Pupila metiena. Viņš Sieliņš atrod Mihailu Kostusevu, un Kostusevs garām blindam zem padus Bramanim. Metiens vārtu stāps un gols! Labas, labi izspēlē šo uzbrukumu lielvārdi. Pabeidz to ar metienu no zonas vīdus. Akmiņlauks spēlē pacietīgi. Un todēļ būs izšķirošā piespēle. Nošķiet, ka tiešām no vārta stāba un vārtos ielido bumbiņā. Tagad gan Freimans pieslēdz. Jansons pretējā malā, Jansons iespēlēs vārdu priekšu, tur tikai lielvārdnieki. Vārdieši. Un galgalā gūst arī viesu komandu vārtus. Kīls tiek ar pirmo epizodu galā, netiek galā ar otro un atkal lielvārdi panāk neizšķirtumu. Ļoti emocionāls viņš šo vārdu guvumu viesu komanda. Nu, lūk. Ļāva mežotnim pašam atkārtoti mēst pa vārtiem. Pazaudēja pretspēlētāju Liepājnieku. Skariņš ar akmeni lauk savā aizsardzības zonā. Tālu piespēlu uz priekšu. Jansons, bet bumba vārtos! Bumba vārtos un izvirzās lielvārde vadībā ar rezultātu 5-6. Viss sākās ar šo Toma Akmiņlauka tālo un augsto piespēli. Jansons un šķiet, ka Virsnīcs pieslēdzis tieši tā, Sandrs Virsnīcs. Un pēdējās sekundes šajā spēlē. Ļoti tolu trešajā uzvarai sērijā ir lielvārda. Nu, skan šobrīd signāls, kas vēsta par spēles beigām. Un par to, ka lielvārda sērijā ir vadībā 3-0. Spēlē pret kuršiem?